Veselības nozare no papildus nepieciešamiem 500 miljoniem nozarei 2023. gada budžetā piešķīra tikai 85 miljonus. Mediķi ir gatavi piedalīties protesta akcijās. Medicīnas sistēmā ir vakants simtiem un tūkstošiem neatliekamajā medicīniskajā palīdzībā, lielajās slimnīcās, reģionos un laukos. Ministru prezidents Kariņš uzskata, ka vaina ir pārāk daudz slimnīcās un reformu trūkumā, nevis finansējuma trūkumā. Vai tās ir nacionālās intereses un vai tā ir laba pārvaldība? No budžeta sadalījuma kļūst redzams, kāpēc pozīcija noraidījis savus visus opozīcijas priekšlikumus atzīt pandēmijas laikā valdības pieļautās kļūdas un pārspīlējumus. Tāpēc, kā valdība rīkojas pēc principa, joprojām mums ir ļoti daudz naudas. Un atkal plāno iepirkt Covid vakcīnas par 63 miljoniem eiro. Bet pagājušā gada laikā daļa vakcīnas tika izmestas vai uzdāvināts, piemēram tādai valstī kā Nikaragva. Tika noziedotas vakcīnas 16 miljonu apmērā. Mums pat tiešām ir ļoti daudz naudas. Par šo naudu varētu pilnībā finansēt vēža slimnieks vai arī paaugstināt algas iekšlietu sektoram un vēl daļēji veselības nozarei. Vai tās ir nacionālās intereses vai tā ir laba pārvaldība?